Poruku Jānis, pērļu zvejnieks. Lasa Bruno Briedis. 21. nodaļa. Drezdenes mākslas mīļotāju biedrība Apollo izbrauca zaļumos uz ielas dzirnavām aiz Tarantas. Caur Oskara, kā šās biedrības jauktā kora diriģenta gādību, bija arī Ansis ielūgts. Noteiktā laikā viņš ieradās Bohemijas vokzālē, kur Oskars kopā ar Annu un vēl kādu citu jaunkundzi pie kāda galdiņa sēdēja. Anna nosarka un sniedza šoreiz nedroši Ansim roku. Ansis izdzēra kausu alus, drīz pēc tam visi zaļumnieki sakāpa vagonos, un vilciens steidzās ātri garām Počapelei uz Tarantu. Tarantā izkāpuši, tie devās kājām, garām Forsta dārzam uz minētām dzirnavām. Ansis nesa Annas skaisti izpīto kurvīti, kurā atradās uzkošamie un pudela vīna. Ansis gribēja kurvi attaisīt un pārliecināties viņa saturā, bet Anna uzsita viņam viegli uz pirkstiem. Tā nedarāt, viņa draudēja. Kurvi saturs ir noslēpums? Šoreiz jaunkundze dabūja no jums kurvi, Ansis smējās. Bet nākamībā negribētu nekad vairs kurvi dabūt. Ansis raudzējās Annas sejā. Viņa bija gandrīz bēdīga, bālāka nekā agrāk. Tarantas silam cauri ejot, Ansis un Anna palika citiem iepakaļš. Priekšpusdienas saule spīdēja caur kuplajiem zariem, bija pilnīgi saule un tomēr pakrēslis. Ansis arvien aplūkoja Annu. Tagad viņa tam likās daudz pietamāka būt nekā agrāk. Agrāk viņa bija tik jautra un pārgalvīga, tagad klusa, bāla. Kāpēc jūs neesat vairs tik jautri kā agrāk? Ansis Annu vaicāja. Anna paskatījās Ans acīs. Šis skats, kā katrs mīlestības skats, bija neizmērojamas ilgošanās pilns. Ansis viņu saprata un viegli nodrebēja. Jūs esat mani bēdīgu padarījuši, Anna lēni teica. Mans prieks ir pārgājis uz jums, mani atstājis. Es kaunos, ka es neesmu vairs tāda kā agrāki, līksma, jautra, kā putens mežā. Es neprotu mīlestības atklāt, Ansis drabošā balsī teica. Un arī nedrīkstu, jo esmu agrāk mīlējis. Nedrīkstēju arī tāpēc jums teikt, ka jūs mani bijāt dziļi, dziļi aizkustinājuši, ka nejūtos cienīgs, mīlēt tapt. Meitene, kuru es agrāk mīlēju, mani atstāja. Viņai bija tas jādara. Es esmu sadzīvē nelietojams cilvēks. Es spēju mīlēt, bet ko tad lai cilvēks īsti dara, kad viņš mīlē? Aprecēties, to tik ne, jo tad cilvēks ir piespiests ar savu mīlēto viscaur iepazīties. Mīlēt ir visu aizmirst un tik sevī pilnīgi atmosties. Kāpēc tad likties sevi modināt un atpakaļ pasaulē griezties, kad jūti, nu esi īsto laimi sasniedzis? Mana agrāk mīlētā teica, ka es mājot viņai kā nāve, kā ļauns gars. Es ticu, ka es esmu ļauns, jo mani dzīves ieskati citādi nekā prātīgiem pilsoņiem. Ja tā katrs dzīvot kā es, tad pasaule jau sen būtu bojā gājusi. Jā, jaunkundze, sakat, ko lai daru, kad es mīlēju. Man nav nemaz bailes jums savu mīlestību atklāt un jūs noskūpstīt. Bet manī ar vien kāda balss sauc, tu esi tik mīlestības ķēms, ko tu ērmojies, lai mīlē varoņi. Un dienām un naktī mani moka kāda bilde iz sirmās teiksmainās pagātnes. Šās bildes motīvs radītājs ir varoņu mīlestība. Ansis gribēja tāļāk runāt, bet Anna paskatījās uz viņu dusmīgi. Jūs no šā brīža esat manās acīs vīrišķību pazaudējuši, un es sāku palikt dusmīga, ka man tāds gļēvulis jāmīlē. Anna sniedz man roku, Ansis turpināja. Sauksimies turpmāk ar tu. Es gribu ar tevi tik vienu vienīgu jauku vakaru kopā pavadīt, vienatnē. Tik vienreiz uz tavas sirds pukstieniem vairāk klausīties. Tad es būšu laimīgs. Es zinu, ka tu mani atstāsi, jā. Tu pieķersies dzīvei un dzīvībai. Es zinu, ka mūsu tāļākie ceļi šķirsies. Es nedusmošos, es būšu laimīgs.
Es aiziešu turp, no kurienes esmu nācis, uz garu valsti, pie nelaimīgiem ģēnijiem, kuri mūžam neapmierināti klīst pa pasaules ārēm. Ja spēšu runāt, es viņiem teikšu, ka esmu brīdi laimīgs bijis, lai arī viņi taptu cilvēki, nāktu pasaulē mīlēt. Anna tik vienu vakaru dāvā manim, un es gribu iznīkt, pamazām, ja ne uzreiz. To es tev apsolu. Anna tikko dzirdoši čukstēja. Asaras izspiedās viņas acīs. Es jūtu līdz ar tevi, dārgais draugs. Es zinu, ko tu gribi teikt, ka viss ir nieki, prieki un bēdas. Es zinu, ka tu redzi visiem mūriem un akmeņiem cauri, redzi sevi jau kapā dusam. Zinu, kādas mokas tavā dvēselē. Ja tas būtu manā spēkā, tad labprāt gribētu tevi apmierināt, tevi atpestīt, vismaz uz brītiņu no tām. Viņi nogriezās no cēliņa, kur starp zaļiem kokiem dus Kotte, Tarantas meža akadēmijas un Forst dārza dibinātājs. Še viņi apsēdās uz soliņa pie Kottas kapa, citi gāja dziedādami tāļāk. Viņi brītiņu atpūtās un tad atkal steidzās, pa visu šo laiku klusēdami. Ielejas dzirnavās nonākuši zaļumnieki nodavās pilnīgi priekiem. Tika dziedāts, dancots, arī rotaļas netika aizmirstas, bet visjaukākās rotaļas notika dabā. Karstā vasaras saule bija drusku atdzisuse. Viņa spīdēja mīlīgi silti, it kā gribētu atkal iesākt ar pavasaru. Sudrabaini debestiņi peldēja pa skaidro gaisu, it kā kavēdamies, lai noklausītos zaļumnieku dziesmās. Pāris nerātnu skuķu bija uzkāpuši augšā uz klints un jodalēja. Tagad drīkstam ar kurvja saturu iepazīties. Anna smaidīdama teica un sniedza Ansem vīna pudeli, lai tas to attaisītu. Kurš nemīlē vīna, dziesmu un sievu, tam ģeķam es saku tūliņ ar dievu. Oskars pienākdams sauca un uzsita Ansim uz pleca. Tagad, draugs, tev būs jādzied solo. Katram jādzied, tāpēc labi, kad jau ietaisi dūšu. Oskars, Anna un Ansis sašķindināja glāzes. Anna vīnu iebaudījusi, izskatījās atkal sārta. Kad visi bija riņķī zālē sasēdušies, lai katrs dziedātu kaut ko solo, tad Anna tam pretojās. Par sodu, ka pretojusies, Annai bija pašai pirmai jādzied. Beidzot viņa piecēlās, uzkāpa uz puķēm apuškota dzirnavu akmeņa, kuram bija jābūt par podiju. Viņa nezināja, vai jokot, jeb nopietni dziedāt. Viņa uzsāka Jūlija Volfa, jauko lirisko Intermeco iz eposa De Vildejaga, kuram Oskars bija komponējis melodiju. Visas puķes labprāt pītu, visas tikai tevim vien, vainegus ap tevi vītu, mīlestībā katru dienu. Viņa dziedāja vēl tāļāk, balss skanēja tik jauki, droši, bet mīlīgi, tā ka pat vecai melderienei, kura dzirnavu priekšā, rokas zem priekšauta turēdama stāvēja, nobira pāris asaru. Visi bija aizkustināti. Nevienam vairs neietikās dziedāt jocīgas dziesmas. Tik vēlā vakarā zaļumnieki atgriezās uz Tarantu, no kurienes tie atkal aizbrauca atpakaļ uz Drezdeni.